Es domāju, ka sāksim ir 18:30 un sākam šo vakaru. Tātad šovakar ir otrā nodarbība Valmieras bibliotēkas un Valmieras novada pašvaldības kopā organizētajā neformālās izglītības kursā pieaugušajiem līdzsvarota dzīve, vide, cilvēks, sabiedrība. Šīs nodarbības tēma būs decentralizētās kanalizācijas saistība ar virszemes ūdeņu kvalitāti. Visai sarežģīti, bet es saprotu par mums visiem ļoti svarīgiem jautājumiem, runās mūsu lektori. Būs iespēja arī uzdot jautājumus, un tos jautājumus es lūkšu ierakstīt čata lodziņā. Atverot čata lodziņu, uzrādīt arī šos jautājumus. Un mēs uzdosim pēc katra lektora, pēc runas, uzrakstīsim arī šos jautājumus, nu, atbildes, lai sniedz atbildes. Nu, lūk, un tagad es dodu vārdu Līgai Bieziņai, Valmieras novada attīstības pārvaldes vadītājas vietniecei, lai viņa moderē šo vakaru. Lūdzu, Līga. Labvakar, prieks jūs visus sveicināt. Šajā neformālās izglītības kursa nodarbībā, kas ir veltīta tēmai virszemes ūdeņu kvalitāte un tēmai decentralizētā kanalizācija. Šajās te neformālās izglītības nodarbībās, kas notiek reizi mēnesī, mēs mēdzam runāt par dažādām aktuālām tēmām saistībā ar vides aizsardzību un saistībā ar to, kā mēs cilvēki savā ikdienā mēdzam ietekmēt šo te vides kvalitāti un kā tas beigās atsaucas vai neatsaucas uz mums, uz mūsu ikdienu, uz mūsu labklājību, gan ļoti konkrētos lietās, gan vispārīgi. Nu, un viena no šīm te tēmām, protams, ir virszemes ūdeņu kvalitāte un decentralizētā kanalizācija ir kā viens no avotiem, kas mēdz ietekmēt ūdeņu kvalitāti. Nu, un šajā nodarbībā, lai uzzinātu vairāk, kā tas viss savstarpēji saistās, mēs esam uzrunājuši ekspertus no LIFE projekta Good Water IP pastāstīt par šīm te tēmām. Un mums kā lektori ir uzaicināti Linda Fībiga, projekta vadītāja no Latvijas vides ģeoloģijas un meteoroloģijas centra, kura mums ievadā stāstīs vispār par virszemes ūdeņu kvalitāti, par to, kas ir šī kvalitāte, ko mēs vispār saprotam ar ūdeņu kvalitāti, par to, kādi faktori mēdz ietekmēt šo te kvalitāti. Un tā kā mēs esam Valmieras novads, kas galvenokārt pārstāvi no Valmieras novada, kuri piedalāmies šajā pasākumā, Linda pastāstīs arī mazliet vairāk tieši par tiem virszemes ūdeņiem, kas skar tieši mūs vistiešāk, proti par Gaujas upes baseinu virszemes ūdeņiem. Tas būs tāds tā kā, nu, padziļināta informācija par to. Un pēc tam mums Ilona Vilne savukārt pastāstīs par decentralizēto kanalizāciju un par tās, par to, kāpēc ir nepieciešams sakārtot šos te kanalizācijas jautājumus, kāda ir šo notekūdeņu ietekme beigās uz virszemes ūdeņu kvalitāti. Un tad redzēs, kā mums izvērtīsies diskusija, mums ir klātesoši arī dabas resursu un pārvaldības nodaļas vecākā eksperta no Valmieras novada pašvaldības Līga Zvirbule. Līga mazliet pastāstīs arī par to, kas mums ir aktuāls šobrīd šeit Valmieras novadā saistībā ar šiem jautājumiem ar decentralizētās kanalizācijas sakārtošanu. Bet nu došu vārdu Lindai tev lūdzu. Iepazīstini mūs ar to, kas tad ir šī te virszemes ūdeņu kvalitāte. Sveiciens, labu vakars visiem klātesošajiem. Tātad paldies, Līga, par uzaicinājumu uz pasākumu. Tātad esmu Linda Fībiga no Latvijas vides ģeoloģijas un meteoroloģijas centra. Parasti vairāk vai mazāk visi šo organizāciju pazīst kā laikaziņu stāstītājs, bet nu, tas zināšanu loks un darbības loks ir daudz plašāks. Un mēs strādājam arī ar
ar virszemes un arī dzen ar pazemes ūdeņiem. Respektīvi skatāmies, kas notiek Latvijā ar ūdeņiem kopumā, novērtējam tos, analizējam, kas tos ietekmē un ko mēs beigās varam darīt. Paralēli tam visam mēs esam apvienojuši spēkus Latvijā kopumā 19 organizācijas, lai sāktu īstenot šo te projektu, kura ietvaros mēs šovakar klausamies, Live Goodwater integrētais projekts, kas principā pastāsta apvieno šīs dažādās problēmas, zonas, problēmu jomas vienā projektā un mēģina kompleksi atrisināt un uzlabot ūdeņu kvalitāti. Nu tad sāksim par šodienas tēmu, ja mēs runājam, kas ir tīrs ūdens. Tad te tās atbildes var būt ļoti dažādas, jo tas viss ir atkarīgs no tā, kas ir lietotājs, kādam mērķim mēs lietojam ūdeni. Tad vienas kvalitātes prasības būs tad, ja mēs ūdeni izmantojam dzeršanai. Pavisam citas prasības būtu mūsu tehniskajām iekārtām, ja viņas spētu runāt. Respektīvi, ja mums dzeršanai ir nepieciešams dabisks ūdens, kas satur dabisku apjomu ar sāļiem, tad mūsu iekārtas vislabprātāk izmantot destilētu ūdeni. Ja? Tātad mums nebūtu neaizkaļķošanās, ne visādi ar dzelzs oksīdiem apaugumu un tam līdzīgi. Ja mēs runājam par peldēšanos, par atpūtu pie ūdens, tad atkal mēs domājam mazliet savādākos aspektos, tātad, lai tur nebūtu dažādi patogēni, dažādi mazie organismi, kas var ietekmēt mūsu veselību. Un savukārt, ja mēs runājam par dabas ūdeņiem, tātad kas ir dabisks, kas ir raksturīgs neskartai dabai vai mazietekmētai dabai dabas ūdeņiem, tad šeit mums ir atkal pavisam citas prasības. Un šodien es orientēšos vairāk par šiem dabas ūdeņiem. Un iespējams esat dzirdējuši par ūdeņu kvalitāti. Tātad ir, teiksim tā, ūdeņu kvalitāti mēs varam novērtēt pēc dažādiem parametriem. Un tas, kā mēs Latvijā kopumā vērtējam dabas ūdeņus, mēs vērtējam viņus tādās trīs lielās grupās. Pirmā grupa ir fizikāli ķīmiskie elementi un kāda ir šo elementu kvalitāte. Ar tiem mēs saprotam, piemēram, slāpekļa, fosfora, skābekļa klātbūtni ūdenī, cik lielās koncentrācijās tas ir. Mēs skatāmies arī, kāda ir ūdeņos bioloģiskā kvalitāte. Un šis varētu būt tāds sarežģītāks novērtējuma lauciņš, jo tas ietver tādus sarežģītus dažādus organismus, kurus es pat brīžiem nevaru izrunāt. Tie ir dažādi fitobentos, fitoplanktona, makrozebentos, makrofīti, jeb augi, kas atrodami ūdenī un augtur. Tāpat arī zīvis vai kaut kādas gliemenes un tam līdzīgi. Tātad dažādi organismi, kas dzīvo šajā vidē un kam ir svarīga ūdeņu kvalitāte, lai viņi tur vispār varētu dzīvot. Un trešā daļa, ko mēs skatāmies, cik pārveidota ir upe vai ezers, respektīvi, kāda ir hidromorfoloģiskā kvalitāte. Tātad vai mums ir, piemēram, norakti krasti vai kaut kur iebetonēti vai regulēti vai dažādi citādi veidi, kā mēs viņu varam ietekmēt. Un šos te trīs lielās grupas saliekot kopā, mēs beigās nonākam pie tā, ka mēs novērtējam, kāda ir ūdeņu ekoloģiskā kvalitāte. Šeit schēmā ir parādīts tas princips, jo liekas, nu labi, katru grupu novērtējam. Kā mēs viņu novērtējam? Tad katrai grupai tiek novērtēts atsevišķais elements, un tad skatās kopā, kas tad mums sanāk. Un sanāk tā, ka ja pieņemsim, mēs vērtējam piecus elementus, vai tas būtu bioloģijas grupā, vai tas būtu fizikāli ķīmisko elementu grupā, mēs novērtējam viņu. Mēs katram pasakam, jā, šis atbilst man labai vai sliktai vai vidējai kvalitātei. Beigās tas konkrētās grupas vērtējums sanāk, ka mēs viņu novērtējam pēc tā sliktākā rādītāja. Tad mēs redzam, ka kādam no šiem te elementiem, vai tā būtu bioloģija, vai piemēram slāpekas vai fosfors, kaut kas ir bioloģija, piemēram, kaut kas pietrūkst, lai viņš justos tur labi, un savukārt fizikāli ķīmiskajiem elementiem, varbūt, piemēram, skābeklis ūdenī ir par maz, ja, kas savukārt tālāk var ietekmēt jau to, kā jūtās zivis vai citi organismi. Un tad katru no šīm grupām saliekot kopā, mēs iegūstam kopējo ekoloģisko kvalitāti. Vēl atsevišķi mēs varētu runāt par ķīmisko kvalitāti, kur ir visādi smagie metāli, dioksīni un kas tik vēl, ne, bet to varētu atlikt uz citiem brīvākiem brīžiem, citiem vakariem.
paliksim pie ekoloģiskās kvalitātes. Un šeit ir neliela karte, kurā ir atspoguļota Latvija. Latvija ir iezīmēta mums tādās četros pelēkos lielos toņos, un šie te lielie apgabali ir upju baseinu apgabali. Mums visa Latvijas teritorija ir sadalīta tādās četrās lielās zonās, kas pasaka, ka mēs principā šo ūdeņu apsaimniekošanu un vērtēšanu veicam šajās te lielajās grupās. Tātad Vidzeme mums ir Gaujas upju baseinu apgabals. Varētu likties, kāda saistība apgabals, Gauja, tā Gauja, mirs un dievs. Bet šī teritorija ietver daudz vairāk upes ar viņu satecas baseiniem nekā viena pati, piemēram, Gauja. Šeit iekļaujās arī dzen Salaca ar savu satecas baseinu, kā arī daudzas piekrastes mazās upes. Tādā ziņā Lielupes upju baseina apgabals un Daugavas upju baseina apgabals droši vien, ka ir tāds viengabalaināks, ja, galvenokārt vienas lielās upes, kas savāca visas pārējās, un tad laimīgi aizvada viņas uz Rīgas jūras līci. Kas ir būtiski šeit paskatīties? Tātad Gaujas upju baseina apgabalā, kur principā visa teritorija ir Vidzemē, ūdeņu kvalitāte, tas, uz ko mēs gribētu, lai visi ūdeņi visā Latvijā būtu zilā un zaļā krāsā. Tātad zilā krāsā mēs apzīmējam tos ūdeņus, kuriem ir augsta kvalitāte. Tas principā ir etalons, kas parādītu, ka šie ūdeņi ir tik ļoti maz ietekmēti vai neietekmēti, ka tur cilvēks principā gandrīz nav pielicis savu roku. Un savukārt vidējā kvalitāte ir dzeltenā krāsā un slikta, ļoti slikta oranžs un sarkans. Kā redzēt, nu, pēc kartes, pēc krāsām neizskatās tik traki, mēs redzam, ka diezgan daudz ir šī te vidējā kvalitāte dzeltenie toņi. Tādā ziņā Vidzemē ir daudz foršāks, labāks ūdeņu stāvoklis nekā, piemēram, Zemgales upēs. Ja, tur ir daudz lielāks, teiksim, ūdeņi vairāk ir ietekmēti ar dažādām barības vielām. Nu, un, ja mēs salīdzinām, tad kā mums ir kopumā Latvijā un kā tad mums ir Gaujas upju baseina apgabalā, tad kopumā mēs varam teikt pa visu Latviju kopā. Mums ir 33%, kas ir augstā vai labā stāvoklī no visiem ūdeņiem. Tas ir tiem ūdeņiem, kurus ūdens apsaimniekošanas mērķiem mēs apsaimniekojam, kurus mēs vērtējam, kurus mēs analizējam. Tātad ne katru ezeru, ne katru upi mēs varam novērtēt. Ja esat kaut kur dzirdējuši, varbūt pausu galam, Latvijā ir vairāk kā 12,000 upes, un par ezeru skaitu es laikam esmu piemirsusi, bet katrā ziņā tas apjoms, kā mēs viņus skatāmies, mums ir lielākās upes vai upju posmi, ar attiecīgi pietekām ir vērtēti kā viens ūdens objekts, un no ezeriem tie ir ezeri, kas ir lielāki par 50 hektāriem. Ja mums Latvijā kopumā ir 33% tādā labā stāvoklī, tad Gaujas baseinā kopumā mēs varētu teikt, ka, ja skatāmies upes un ezeri, tad nu, gandrīz puse no visiem ūdeņiem ir labā kvalitātē, labā ekoloģiskajā kvalitātē. Tātad salīdzinoši no visiem četriem upju baseina apgabaliem, Gaujas upju baseina apgabals pēc kvalitātes ir pirmajā vietā. Bet kas tad mums ietekmē kopumā šos te ūdeņus? Tātad no atlikušajiem 67% no visiem ūdeņiem, kas mums ir ietekmēti un kuriem mēs redzam, ka ir kvalitātes problēmas, mums tie lielākie ietekmētāji pa grupām ir sadalīti šeit grafikā. Un varbūt daudziem liksies tā ļoti interesanti, nu kā punktēt piesārņojums ar punktēt piesārņojumiem, mēs saprotam notekūdeņu izplūdes pārsvarā. Nu, liekas, ka nu, tur taču nāk lielais apjoms ar visāda veida vielām un tīrās šausmas. Bet nē, ir ļoti daudz darbs ir ieguldīts un finansējums ir ieguldīts, lai sakārtot ir tieši šīs lielās attīrīšanas iekārtas. Un tādējādi piesārņojām apjoms, kas nāk no tām, ir būtiski samazinājies gadu laikā. Savukārt lieta, kur mums jāpieliek roka, ir izkliedētais piesārņojums, ar to mēs saprotam dažādas piesārņojuma apjomus, dažādas vielas, kas noplūst no plašākas teritorijas. Vai tās būtu pilsētu teritorijas,
vai tās būtu lauksaimniecības vai mežsaimniecības teritorijas. Tas jau ir dažādi vietu avoti. Un kas varbūt ir gana pārsteidzoši, mums kopumā no visiem ūdeņiem ļoti daudz upes un arī ezeri ir ar dažādiem regulējumiem, tātad šiem te hidromorfoloģiskajiem pārveidojumiem. Un hidromorfoloģiskie pārveidojumi skan ļoti sarežģīti, bet tālāk mazliet būs parādīts, kas tas tāds ir. Tie principā ir meliorācijas sistēmas, tie ir hesi, tie ir dažādi aizsprosti, kas nav hesi, tās ir ostas un polderi. Tāpat mums ir arī dažādas citu veidu ietekmes, piemēram, vai tas būtu vēsturisks uzkrātais piesārņojums, vai tas būtu pārrobežu piesārņojums, kas var nākt gan pa upēm, gan pa gaisu, un tādējādi radīt arī mūsu teritorijā kaut kādas problēmas. Tur var būt dažādi varianti un iespējas. Bet kas tad mums ir Gaujas upju baseina apgabalā, tas galvenais un lielākais? Šeit var redzēt pa šīm te lielajām grupām, tātad no punktveida piesārņojuma, cik mums ūdens objekti ir ietekmēti, kur tā slodze ir būtiska. Un te mēs redzam, ka no punktveida piesārņojuma tas lielākais ir notekūdeņi. Un kopumā 10 ūdens objektu uz Gaujas upju baseina apgabalā ietekmē notekūdeņu izplūdes. Tātad slāpekļu un fosforu apjoms, kas nonāk ūdeņos no notekūdeņiem, mums sanāk pārāk liels. Ja mēs runājam par izkliedēto piesārņojumu, ja difūzo, varbūt daudz ir dzirdējuši šādu terminu, tad lielākā daļa no objektiem, kuros ir kaut kāda ietekme, ir dzeltenajā krāsā stabiņā lauksaimniecības noteces, tātad viss kaut kas nāk no lauka, vai tās būtu ārām zemes, vai dažos gadījumos varbūt arī ganības, pļavas, tās lietas. Tumši zilajā stabiņā mēs redzam arī tādu interesantu lietu, kā bīstamās un prioritārās vielas. Un cik man kolēģi ir skatījušies un vērtējuši, tad lielākoties Latvijā ir problēmas ar bīstamām prioritārām vielām, kas nāk no citām valstīm, tātad ar pārrobežu gaisa pārnesēm pārsētās nonāk mums uz zemes un beigās ieskalojās arī ūdeņos vai ūdenī dzīvojošajos organismos. Piemēram, zivīs visā Eiropā pārsvarā ir tāda viena no problēmām, ka viņās ir pārāk liels dzīvsudraba saturs. Nu, tas ir tāds viens. Un savukārt pie hidromorfoloģiskiem pārveidojumiem mēs šeit varam redzēt divus izteiktos stabiņus. Un šeit mēs uzskaitām, tās ir mazās hidroelektrostacijas un dažādi aizsprosti, kas nav saistīti arī ar elektroenerģijas ražošanu. Un regulējumi, jeb tātad meliorācijas sistēmas, pārveidotie upju posmi, bet vienlaikus arī regulētie ezeri. Skatoties kopumā, Latvijā mums ir ļoti daudz cilvēki pacentušies uztaisīt ezerus, pēc savu ģīmi un līdzības, ja tā varētu teikt, respektīvi dažviet nolaižot ūdeni, dažviet uzpludinot un tādējādi mainot šo te dabisko vidi. Un pēdējā daļā, kur ir šie te 32 ūdens objekti, tur ir šīs te citas slodzes un iemesli, kas varbūt ļoti daudzveidīgi. Un šodien varbūt ne tik daudz par tiem. Kādas vielas tad mēs varam sastapt šajās te noplūdēs, vai tie būtu notekūdeņi, vai izkliedētais piesārņojums, tad lielākoties mēs skatāmies tās vielas, kas ir biogēni, jeb barības vielas, tie ir slāpeklis un fosfors, jeb šo te vielu arī savienojumu un sadalīšanās produkti. Kāpēc? Jo šīs vielas, kā jau viņas es teicu, barības vielas, viņas ir pamats, lai augi augtu. Un tātad, ja mums viņu ir pārāk daudz, mums pārāk daudz savairojās augi, aizaug ne tikai ezeri, bet arī upes. Tad, lai noteiktu vai notek ūdeņi, mums rada kaut kādu ietekmi uz ūdeņiem vai nerada, principā mēs skatāmies, kādas ir koncentrācijas attīrīto notek ūdeņu izplūdē, cik efektīvi strādā notek ūdeņu attīrīšanas iekārtas, respektīvi, vai viņas vispār spēj kaut ko samazināt vai nespēj, un galu galā, cik daudz, nu, cik lielu apjomu, teiksim, dabas ūdeņi spēj uzņemt
lai tas neietekmētu viņu kvalitāti. Tādi vairāki aspekti, kas pasaka, vai tas būs traki vai nebūs. Un par izkliedēto piesārņojumu savukārt esam skatījušies gan Latvijas kontekstā, gan arī dažādā zinātniskajā literatūrā, ka ļoti lielu, vērtējumu jau var gūt tanī brīdī, ja mēs skatāmies, cik liels ir aramzemes platības īpatsvars konkrētajā satecēs baseinā, upē vai ezeram. Un jo tas ir lielāks, jo ir lielāka iespējība, ka barības vielu noplūdes būs daudz lielākas un daudz vairāk ietekmēs ūdeņus. Lai nebūtu tā vienpusīgi, ka mēs runājam tikai par lauksaimniecību, tikai par aramzemēm, izkliedētais piesārņojums nāk arī no citām teritorijām, tā skaitā arī dzen no meža zemēm, un galvenokārt lielākas šo te barības vielu noteces ir divos gadījumos. Pirmais, tas ir kailcirtes, tātad pirmajos gados pēc izciršanas mežā palielinās biogēnu noplūdes, un ja tam vēl papildus ir pieejamas jaukas meliorētās platības, ja šie te meliorācijas grāvi, tad tas ļoti ātri palīdz šīs barības ielas aizgādāt pataisno uz upi, nu, piemēram. Un tā kā mums ir vairākas šīs te kvalitātes problēmas, ja, no kurienes mums rodās, kāpēc mums ūdeņi nav labā stāvoklī, mēs skatāmies arī, vai vispār būs iespēja turpmākajos 6 gados sasniegt ūdens kvalitāti, labu ekoloģisko kvalitāti. Un ir arī vairāki objekti ūdeņi, kuriem ir problēmas. Tātad, ja mēs neieguldīsim papildu darbības, papildu līdzekļus, mēs šo te labu ekoloģisko kvalitāti varam arī 6 gados nesasniegt. Kādi tad ir vispār šie te riska iemesli? Tātad, vai tas, kāpēc mums ir problēmas? Ja? Tātad, mums, atcerieties, iepriekšējā slaidā bija notekūdeņi, lauksaimniecība, hidromorfoloģiskā pārveidojumi. Ja mēs skatāmies no tā, cik daudziem objektiem ir problēmas Gaujas upju baseina apgabalā, tad lielākā daļa uzskatāmi ir šie te hidromorfoloģiskie pārveidojumi. Tātad 56 ūdens objekti, kuri ir tikai risks, tikai dēļ hidromorfoloģijas. Tātad manis jau iepriekš minētie un bildītē redzamie dažādi veidi šķēršļi. Un arī dzen dažādi šie te taisnojumi regulējumi. Un biogēni mums salīdzinoši mazākā daļā no visiem ūdeņiem kaut ko ietekmē. Šeit lejā ir uzskaitīts, ka mums kopumā Gaujas upju baseina apgabalā ir 155 ūdens objekti. No tiem 38 ir ezeri un 117 objekti ir upes vai upju posmi. Nu, piemēram, Gauja ir sadalīta, ja nemaldos, vairāk kā 7 posmos. Kā tad atrast problēmas cēloni? Un šis ir mans pēdējais slaids šovakar. Tāda viennozīmīgā atbilde būtu monitorings. Tātad, respektīvi, vai nu mēs to varam atrast ar analīzēm, tātad paņemam ūdens paraugus, laboratorijā izanalizējam un redzam, kas šajā vietā konkrēti notiek. Vai arī, protams, mums ir pietiekami daudz informācijas un mēs jau šo visu zinām un varam attiecīgi novērtēt, ka šajā posmā ir problēma vai šajā posmā ir problēma un attiecīgi piemērot konkrētus pasākumus. Šeit es gribēju parādīt vienu no projekta Life Goodwater integrētā projekta aktivitātēm, kā mēs strādājam ar objektiem, kuros mēs esam identificējuši, ka ir problēma un būs problēma, un kur mums ir jāsaprot, ko mēs varēsim darīt. Upe mums ir aģe, tātad visā garumā šeit, bet tajā vērtēšanā mums kā problemātiskā zona ir apmēram no šī te pirmā punkta līdz pašai augštecei, jeb, pareizāk sakot, iztekai no aģes ezera un tālāk plūstot uz leju, kas tad tur notiek. Šeit ir schēmā parādīts aptuveni hidroloģiskais tīkls un vietas, kurās tiek ņemti paraugi. Šeit gan ir atzīmēti tikai tie punkti, kas attiecās vairāk vai mazāk uz lauksaimniecības slodžu novērtējumu. Papildus mums aptuveni šajā teritorijā ir arī vēl punkti, kas palīdz novērtēt vai meži un no mežu teritorijām nākošais vielu apjoms arī dzen cik lielā mērā ietekmē ūdeņu kvalitāti.
Un šeit schēmā ir parādīts, sākot no paša Aģes ezera augšpuses, plūstot uz leju, kādas ir kvalitātes. Ja atceraties, bija kārta ar Latvijas ūdeņu ekoloģisko kvalitāti sadalījumu pa krāsām. Tad viss labāk ir, ja mums visi parametri ir zili, bet zaļš arī ir akceptējams. Un šeit mēs redzam, ka pašā augšticē mums ir bijusi kaut kāda bēda, respektīvi sarkans viss. Un par to es jums pastāstīšu, kas tas ir bijis un ko mēs esam secinājuši. Piemēram, šeit divi punkti apzīmē, kas notiek pie Mandagu ciema. Tātad Mandagu ciema ietekmi, vai mēs varam redzēt vai nevaram. Šie visi dati ir aptuveni viena gada mērījumu dati, kas ir attiecīgi novērtēti. Tātad tas nav vienu reizi aizbrauc, paņēma un ir tas gatavais rezultāts. Tātad mums vajag pārliecību, ka tā tas ir visu laiku, lai mēs zinātu, kurā vietā ir šīs problēmas un kur mums viņas vajadzētu risināt. Šeit mēs redzam iezīmējās Lēdurgas ciems, kuram var redzēt, ka pirms Lēdurgas ciema, piemēram, kopējā slāpekļa apjoms ir 2,8 mg litrā, lejpus 3,1. Liekas, ka nav liela atšķirība, bet tomēr no dabas ūdeņiem katrs miligrams vai miligrams desmitdaļa ir diezgan daudz. Papildus šeit ar sarkanajiem ir iezīmēts, ka šīs ir lauksaimniecības teritorijas, un te mēs redzam jau daudz lielākas koncentrācijas. Bet kas ir pēdiņās jautrākā daļa, ir pats augštecis punkts, kuru mēs pilnīgi netīšām identificējām. Un ja mēs ņemtu tikai klasiski paraugus, kas būtu šeit pašā lejiņā, tad šajā punktā mēs šo te problēmu zonu ar Lēdurgas miesnieku nemaz neuzķertu, neuzzinātu. Jo pēc visiem oficiālajiem statistikas datiem, arī to, ko uzņēmums ziņo valsts statistikas datu bāzēs divi ūdens, ar notekūdeņiem nebija absolūti nekādu problēmu. Izplūdes koncentrācijas bija atbilstošas normai un nekā slikta tur nebija. Aizbraucot praksē uz vietas, paraugu ievācēji piefiksēja, ka notekūdeņi grāvī, kurā ietecēja, bija sarkanā krāsā, piemēram, jā. Un attiecīgi tad mums visi tie laboratorijas testēšanas rezultāti arī parādīja, ka tie, protams, ka ir neatīrīti notekūdeņi, respektīvi ar visiem taukiem un ar visām asinīm, ko beigu beigās bija arī mums te ažiotāža sabiedrībā presē. Un šobrīd jau uzņēmums ir šo te problēmu novērsis, ir atsācis darbību, un cik rāda pirmie paraugi, kas ir ievākti tagad janvārī, februārī, tad attīrīšanas iekārtas viņiem strādā. Respektīvi, ja grib, tad var. Un tas arī ir tas mērķis, ka ja mums ir vairāk datu un informācijas, mēs varam piemērot daudz labākas, efektīvākas lietas vai pasākumus, lai samazinātu šo te piesārņojuma ietekmi uz ūdeņiem. Jo sanāk, ja mēs nezinātu, ka tur ir bijis tas Lēdurgas miesnieks ar savām attīrīšanas iekārtām, mēs taču domātu, tas droši vien nāk no lauksaimniecības teritorijām, tātad mums kaut kas lauksaimniekiem jāliek papildus darīt. Bet atrodot īsto avotu, mēs noteikti ar daudz mazākiem resursiem panākam daudz labāku rezultātu. Un jā, tas ir tas galvenais, ko laikam gribēju vērst uzmanību, ka jo vairāk mēs zināsim, jo būsim gan paši zinošāki, gan arī varēsim daudz efektīvāk izmantot savas zināšanas, lai īstenotu maksimāli efektīvus un lētus pasākumus. Lai mums tīri ūdeņi plūst un lai nav tā, ka mēs uz kaut ko rādam uz kaimiņu ar pirkstu, bet varam arī paši lietas labā izdarīt. Un to noteikti mums palīdzēs izstāstīt arī, ko mēs paši varam darīt, Ilona. Bet es beidzu savu prezentāciju. Paldies! Paldies, Linda! Bija ļoti interesanti. Vai ir no dalībniekiem kāds jautājums? Čatā katrā ziņā es neredzu nevienu ierakstīt, bet varbūt ir kaut kas tāds ātrs. Jo, ja nav... Ir viens jautājums no Upmaņa kunga. Viņš, es tikai slēgā nevarot apgūt šo
čatošanu. Un viņš raksta tā, bebri. Bildēs un stāstītājs nesaskan un Rīgas līcis ir drausmīgs. Saskan. Ir problēma ir tāda, ka katrus ūdeņus mēs vērtējam pēc tām dabas ūdeņu, teiksim, rakstur lielumiem, pēc rakstur īpašībām. Arī visus Latvijas ūdeņus mēs nevērtējam vienādi. Mēs zinām, ka ir ātri tekošas upes, ir ātri tekošas lielas upes, ir lēni tekošas mazas upes, lielas un viss kaut kas cits. Un respektīvi mums, piemēram, ir upēm, lai viņas novērtētu, mums ir 7 upju tipi un ezeriem, ja es gadījumā nokļūdos, bet ja es nemaldos, tad ir 11 ezeru tipi. Tātad katram ir savas kvalitātes prasības un Rīgas jūras līča ūdeņi savukārt ir jūras ūdeņi un piekrastes ūdeņi un tiem ir savas prasības un viņiem ir arī aprites cikls ir atšķirīgs. Respektīvi, lai vielas varētu noārdīties vai patērēties, tad šie te procesi ir atšķirīgi nekā mums ir iekšzemes ūdeņos. Ja mēs runājam par bebriem, jā, tā ir problēma, bet ir vēl viena problēma. Mēs varētu uzskaitīt visus bebru dambjus, kāds viņus nojauc, piemēram, bet tas neliec pēc mēneša vai diviem, tur atrasties vietā jau diviem dāmiem. Respektīvi, tas būtu mūžīgais cikls, lai mēs redzētu un saskaitītu un sazīmētu kartēs, piemēram, kurās vietās mums ir bebri. Tādā ziņā visi viens no nu, tādiem variantiem, kā skatīties, vai ir kaut kādas lielākas vai mazākas problēmas ar šo te bebru populāciju, būtu, ja bebru populācijas, teiksim, īpatsvars vai īpatņu skaits būtu mums, teiksim, teritoriāli atzīmējams, ka šajā zonā viņu ir kabiesis un šeit mēs varam samierināties ar to vienu, divām ģimenēm. Jā. Ir igauņi veikuši pētījumi par to, cik bebru dambi uz upes kilometru ir pieļaujami, cik nav. Un līdzīgi ir mēģināts vērtēt arī dzen Latvijas ūdeņus ar visiem šķēršļiem. Un tam arī ir rezultāti, bet tos es šeit nerādīju. Tas bija bio īstenotais projekts par visu Latvijas upju, teiksim, saprioritizēšanu no tā, kurā vietā būtu daudz maz vērtīgāk nojaukt dažādu šķēršļus, lai tas būtu maksimāli dotu labumu zivju populācijām. Tā kā bebru dambjus mēs diemžēl, bet nespējam uzskaitīt tādā apjomā visus, cik varbūt mēs gribētu. Labi. Nu, un atgriežoties pie decentralizētās kanalizācijas. Es tā sapratu, ka decentralizētā kanalizācija ir izkliedētais piesārņojuma avots. Bet tā ir piesārņojuma avots tikai tādā gadījumā, ja viņa nav pareizi apsaimniekot. Vai tā? Došu vārdu Ilonai, Vilnei no Vides aizsardzības un reģionālās attīstības ministrijas. Ilona, vai tu vari lūdzu mums pastāstīt, kas tad īsti ir šī decentralizētā kanalizācija, kā viņa ir nepieciešams sakārtot? Lai viss būtu kārtībā ar šiem notekūdeņiem un lai šie notekūdeņi neradītu kaitīgu ietekmi uz virszemes ūdeņiem. Lūdzu. Es ceru, ka redz visi to, kas ir uzlikts uz ekrāna un mani var dzirdēt. Tātad labvakar, mani sauc Ilona Vilne, kā jau minējies, no Vides aizsardzības reģionālās attīstības ministrijas. Un šodien mēģināšu izstāstīt, kādēļ nepieciešams un reģistrēt un sakārtot decentralizēto sistēmu. Un tā kā mēs arī ar iedzīvotājiem runājam, tad vairāk arī tāds iedzīvotājiem, no iedzīvotāju skatu punktu, kas tad viņiem varbūt būtu jāņem vērā. Varbūt, ka kādam arī palīdz šī informācija visu vēl sakārtot, kamēr vēl visu var izdarīt laicīgi. Tātad īstenībā es vēlējos sākt ar situācijas aprakstu, kad līdz šim, nu tas tā kā nevis līdz šodienai, bet nu līdz pāris gadi apakaļ, tad nebija zināms vispār decentralizēto kanalizācijas sistēmu daudzums, veidi, kādas izmanto iedzīvotāji. Un tad mēs, protams,
saņēmām diezgan lielu iedzīvotāju sūdzību skaitu par, tu, par vidas piesārņojumu, jo mums jau lielākais ziņotājs vienmēr ir labs kaimiņš. Ja, ja kāds kaut ko nedara, tad kaimiņš gan jau, kad, ja tas viņam galīgi nepatīk, viennozīmīgi dod ziņu visādām iestādēm. Un, protams, arī līdz 2017. Gadam nebija īsti tāds tiešs regulējums, kas attiektos ar decentralizētajām kanalizācijas sistēmām. Tad, protams, vēl iemesli, kādēļ tas bija nepieciešams. Tādēļ, kad vajadzētu vienlīdzīgu pieeju, regulējot gan centralizētos kanalizācijas pakalpojumus, gan decentralizētos kanalizācijas pakalpojumus. Tātad, principā, mēs jau darām vienu to pašu lietu, tikai vienas vairāk, vienu jautājumu vairāk sakārtot, otru mazāk. Līdz ar to tad nolēmām, ka, protams, tam jābūt ir vienotai pieejai. Nu, un nenolieksim, protams, ar Eiropas komisijas pastiprināt interesi par to, kā Latvija darbojas un nodrošina visus šos pakalpojumus, lai viss būtu kārtībā. Un tad, kā jau minēju, kādēļ jāsakārto jautājumu, kas attiecās uz decentralizētām kanalizācijas sistēmām, tad laikam tie nākamie jautājumi saskanēs ar Lindas prezentāciju, tā tad neatīrīti komunālie notekūdeņi šīm sistēmām tiek novadīti vidē, vai arī nelegāli nolīdīt kanalizācijas, centralizētajā kanalizācijas sistēmā. Katrā ziņā neviena no šīm darbībām nav laba un atbalstāma, jo, ja neatīrīt notekoji nonāk vidē, tātad tas ir tieši piesārņojums, bet, ja tie novadīti centralizētajā kanalizācijā nelegāli, tas var radīt arī attiecīgās situācijās lielus bojājumus lielajām attīrīšanas iekārtām, kas atkal pastarpināt, protams, var diezgan lielu, ja ne pat ļoti lielu to nodarījumu vidē tādu piesārņojumu radīt. Protams, tad netiek nodrošināta regulāra uzkrāto notekūdeņu un dūņu izvešanu un tīrīšanu no decentralizētām kanalizācijas sistēmām, jo nu, ir gadījumi ļoti dažādi, tās sistēmas varbūt arī nav sakārtotas, un tad ir apzinīgāk iedzīvotāji, kas to visu dara, un ir mazāk apzinīgi, līdz ar to tas arī pastiprina to pašu piesārņojumu. Un tātad decentralizētās kanalizācijas sistēmās, ja tās netiek atbilstoši eksploatētas un lietotas, var radīt draudus cilvēku veselībai un videi. Tā kā šeit pat arī vide ļoti svarīgs aspekts, bet tas var radīt arī draudus cilvēku veselībai. Ja teiksim, mājsaimniecībā vēl nepareizi ir sadarītas kanalizācijas sistēmas un dzeramā ūdens iegūta, tas var radīt nelabas sekas. Un, protams, mums ir nepieciešams samazināt pēc iespējas lielāku daļu ar notekūdeņu nonākšanu vidē un izvairīties no tā piesārņojuma. Tā kā liela daļa šādu piesārņojumu nonāk no decentralizētajām sistēmām. Un arī, protams, samazināt notekūdeņu radīto slodzi uz ūdens objektiem, lai teiksim, lai tas nebūtu cēlons, kas pasliktina ūdens objektu kvalitāti. Tā kā. Un šajā zīmējumā skicē, kā jau minēju iepriekš, te var redzēt, ka tie ūdens slāņi visi ir savienoti. Un tad, ja tā tvertne vai decentralizēta, ja kāda cita decentralizētā sistēma nav hermētiska, tad jau tas viss sliktums var nonākt tādā ūdens slānī, no kura jūs paši ar aku ņemat dzeramo ūdeni. Tad tas ir tas iemesls, kādēļ, protams, šādas nesakārtotas sistēmas var radīt draudus veselībai. Tas pat varbūt neietekmēs kādu citu, bet vistiešāk var arī jūs pašus ietekmēt līdz ar to, tad tas ir diezgan svarīgi. Un, protams, tā kā, nu, ir nepieciešams nodrošināt vienādas prasības visu decentralizēto sistēmu īpašniekiem un valdītājiem, un sakārtot un veicināt uzkrāto notekūdeņu un dūņu regulāru izvešanu. Un viens no tādiem veidiem, protams, ir
Vajadzētu būt jau, ka katrā pašvaldībā iedzīvotājs zina, tātad ir veidot decentralizēto kanalizācijas sistēmu reģistru. Šī reģistra nozīme ir informācijas apkopojums par esošo situāciju, kas notiek katrā novadā un kas notiek katrā pagastā, tātad daudzums, veids, varbūt kāda tipa tās iekārtas ir, un, protams, tāds reģistrs arī var kalpot kā instruments pašvaldībām, lai veiktu uzraudzību un kontrolas mehānismu. Tātad decentralizēto kanalizācijas sistēmu reģistra izveide. Šāds reģistrs attiecās tikai uz pilsētu un ciemu teritorijām. Tātad arī, ja novadā tiek veidots reģistrs, tas nenozīmē, ka pilnīgi visas, kas ir ietvertas novadās decentralizētās sistēmas jāreģistrē, bet šāda reģistrācija attiecās uz blīvi apdzīvotām vietām, tātad pilsētas un ciemi. Un, protams, katra pašvaldība to organizē savādāk, bet informē gan iedzīvotājs visādos veidos, lai šo jautājumu sakārtot. Un tas, kā jau te arī iekviņās norādīts, ir visu šo regulējumu nosaka ministru kabineta noteikumu par decentralizēto kanalizācijas sistēmu apsaimniekošanu un reģistrēšanu. Un tātad vismaz tā visminimālākā informācija, kas iedzīvotājiem būtu jāsniedz pašvaldībai, būtu decentralizētās sistēmas atrašanās vieta adrese, informācija par īpašnieku un, protams, decentralizētās sistēmas veids. Bet tas nenozīmē, kad reģistrējot šādas sistēmas un veicot uzskaiti, pašvaldība, protams, arī vēl var pieprasīt kādu citu papildus informāciju, lai skaidrāk, teiksim, saprastu, kā tas viss strādā, vai tas šajā īpašumā strādā un ko ir iespējams izdarīt, kā arī, protams, lai aprēķinātu notiku ūdeņa izlišanas biezumu. Līdz ar to tad visbiežāk tiek jautāts iedzīvotāju skaits, kas dzīvo šajā īpašumā, kas lieto šo sistēmu un vēl visādi detalizēti jautājumi, kas jau tad jau katra pašvaldība izvērtē. Ļoti ceru, ka Valmieras novada pašvaldība arī ir iedzīvotājs, jau sākas informēt un nodarbojas ar to, tā kā esam datus mazliet redzējuši, tā kā darbs notiekās. Un tad, protams, šajos pašos noteikumos ir noteiktas, klases īsti nē, bet laikam būs grupas, trīs grupas, tātad būs notekūdeņa krājtvertnes, kurās uzkrājas neatīrīt notekūdeņi, dūņas un viss ar to saistītais. Tad otra grupa būtu septiķi, un tad ir rūpnieciski izgatavotas notekūdeņa attīrīšanas iekārtas, kuras attīrītos notekūdeņus jau izveda vidē, bet svarīgākais ir tas, ka to jauda ir mazāk par 5 kubikmetriem dinaktī. Līdz ar to tas ir salīdzinoši mazas iekārtas, bet var apkalpot arī dažas māju grupas. Tā kā tas būtu tad, kā iedalās šis. Un tad es domāju, ka turpmākās prezentācijas laikā es mēģināšu izstāstīt par katru veidu atsevišķi, lai varbūt tās rastos izpratni, kas slēpjās zem šī nosaukuma, arī plusus, mīnusus un arī, kas ir ļoti svarīgi, kas būtu iedzīvotiem jādara. Viens ir, kādi ir viņa pienākumi un kā, lai nodrošinātu šo sistēmu pareizu lietošanu un eksploatāciju. Tātad pirmais, un kā jau te arī minēts, ir krājtvertne. Šī ir visizplatītākā decentralizētā kanalizācijas sistēma šobrīd Latvijā. To mēs tā kā jau sākotnēji pieņēmām, ka tā būs, bet arī veicot aptauju pašvaldībās, tas tiešām ļoti skaidri ir parādījies, ka šī ir populārākā un izplatītākā sistēma. Varbūt iemesli ir tādi, ka iedzīvotājiem ir viegli saprotama uzbūve un darbība. Iespējami ir ļoti dažādi tehniskie risinājumi un salīdzinoši viegli iekārtas uzbūve. Tātad svarīgi, lai viņa būtu hermētiska un tvērta no kāna, kas neplūst ārā materiāls, tad jau, kā tālāk minēts, tad varbūt dažādas formas un materiāli ir plasmas, stikls šķiedrs, dzelzbetona grodi, un kas ir apstrādāts, tā kā iespējas ir dažādas, līdz ar to, tad tas ir tāds plus, varbūt, kas
aicinu iedzīvotājiem izmantot šo vieglāko decentralizēto sistēmu. Protams, pluss ir tajā, kad notekūdeņi uzkrājas, nu, šajā tvertnē uzkrājās visi notekūdeņi, kas rodas mājsaimniecībā. Tātad notekūdeņus var savākt gan par tiešo, gan par caudu sistēmu, tas jau, protams, katrā mājā ir savādāk. Mīnus šai iekārtē tas, ka notekūdeņi nekādā veidā netiek attīrīti. Tas ir tajā pašā iekārtā. Protams, nākamais pluss ir tas, kad, ja gan piebildīs, ja viss ir kārtībām pareizi uzstādīs, tad notekūdeņi no tvertnēm neizplūstē dabā. Šeit arī ir pievienota bildīte ar klasisku sirsniņu māju, tā kā sirsniņu mājām arī var būt dažādi definējumi, bet mēs viņus tomēr varam uzskatīt arī par kraitvertnēm, jo arī sirsniņu māju var pareizi sakārtot un lietot un neradīt to piesāņojumu dabā, tā kā tie veidi kraitvertnēm ļoti dažādi. Tātad, nu, mīnusiņš, protams, tas varētu būt mīnusiņš, tātad notekūdeņi regulāri ir jāizved no šīs tvertnes ārā, bet pretējā kā plusiņš nāk tam, ka savāktie notekūdeņi tiek aizvesti uz pašvaldības lielajām attīrīšanas iekārtām, un līdz ar to tie notekūdeņi tiek atbilstoši attīrīti. Tad tas ir veids, kā jūs nodrošina, kā iedzīvotāji nodrošina to, ka viņi tiek pienācīgi attīrīti un izvairās no vidas piesārņošanas. Tātad šādas iekārtas parasti ir piemērotas viens vai divi cilvēku ģimenei vai arī, nu, mazām ģimenēm, kur nav liels notekūdeņu apjoms un, protams, īpaši ir izplatītas īpašumos, kuros neusturās visu gadu, teiksim, vasarnīcas vai kaut kādas. Tāda tipa īpašumi. Un vienreizējās izbūves izmaksas ir salīdzinoši zemes. Zemes darbi neaizņem plašu teritoriju. Vienīgais tas, kad ir jāparedz ērta vieta asinizatoru piebraukšanai, lai varētu regulāri izvest. Es domāju, diezgan tas svarīgs aspekts ir arī, ka kraitvertne var uzstādīt teritorijās, kurās ir augsts gruntsūdens līmenis, jo tad, kad mēs runāsim par citām decentralizētām sistēmām, tad šis jautājums var radīt problēmas. Tā kā šādu sistēmu var lietot, un ja ir nepieciešami labāk izvēlēties, tad, ja ir augsti gruntsūdeņi, ja dzīvojat ļoti mitrās teritorijās, tad šis būtu labākais risinājums, kā to visu labi izdarīt gan cilvēkiem, gan videi. Un kā jau es arī minēju, tad pieminēšu par to, kādas prasības tad ir īpašniekiem, kas viņiem būtu jādara. Tātad kraitvertnes jāreģistrē bija līdz 2021. gada beigām, vai? Un te ir daudz punktīta, jo katra pašvaldība savos saistošies noteikumos par decentralizētiem kanalizācijas pakalpojumiem nosaka termiņus, cik ilgā laikā būtu jāreģistrē sistēma, ja mainās īpašnieki. Tātad tā daudzpunktīta tādēļ arī ir ielikta, kā pašvaldība, teiksim, norāda vai mēnešu laikā vai divu mēnešu laikā, tātad, ja mainās īpašnieks, ja mainās kādi svarīgi apstākļi īpašumā, teiksim, ja bija viens cilvēks un tagad dzīvo deviņi cilvēki, tad pašvaldība arī var noteikt, ka tādā gadījumā tomēr jāiesniedz informācija par šo visu. Var arī mainās sistēmas veids. Iedzīvotājiem ir nepieciešams pašam nodrošināt, ka kraitvertne ir hermētiska. Tātad tas ir viņa pienākums to darīt. Ir nepieciešama regulāra notekūdeņa izvešana atbilstoši noteiktajām pašvaldības prasībām. Tā, kad arī katra pašvaldība savos saistošajos noteikumos ietver aprēķinu un nosaka katras sistēmas notekūdeņu izvešanas biežumu. Tad kraitvertnēm arī pašvaldība veic šo aprēķinu. Un lielākoties pie brīdī, kad jūs reģistrējat šo sistēmu, tad arī jums pašvaldība pēc aprēķiniem norāda, cik bieži tad būtu jāizved. Un šajā gadījumā tad aicinājums būtu sniegt
maksimāli patiesa informācija gan par krājtvērtnes tilpumu, gan par patērēto ūdeni, jo precīzāki būs dati, jo tad arī būs precīzāk šis aprēķins un nebūs, teiksim, vai par daudz jāizved, vai vēl radīs kādas problēmas, kad netiek pietiekami bieži izdarīts un tādi jautājumi. Notekūdeņi ir jānodod reģistrētam asinizatoram. Tā arī būtu ļoti svarīga. Tas ir ļoti svarīgs aspekts, jo tad jūs esat pārliecināti, ka šie notekūdeņi tiek pareizi un godīgi nogādāti vietā, kur viņus tiešām attīrīs un ka viņi netiek novadīti kaut kur nelegāli vai vispār grāvī vai spļāvas, kas vispār tāds liela apjoma piesārņojums principā koncentrēts ir. Un līdz ar to tad ir jāglabā apliecinoši dokumenti par notekūdeņu izvešanu. Pieļauju domas, gan nepaskatījos, kas ir Valmieras novada mājaslapā, bet principā būtu jābūt jau pieejamiem arī reģistriem, tieksim, novadā, cik asinizatoru reģistrēt. Protams, iedzīvotājs var pats izvēlēties, kas viņam ir lētāks, ērtāks vai patīk vairāk. Un vienmēr tas dokuments par izvešanu jāsaglabā. Šeit gan es neesmu pielikusi, bet principā 2 gadi būtu jāglabā šie dokumenti, jo pašvaldības jau sāks darbu arī pie pārbaudēm un kontrolēm, un tas būs viens veids, kas būs jāuzrāda, kad jūs esat izveduši šos notekūdeņus un godam pildījuši to savu pienākumu, lai rūpētos par apkārtējo vidi. Tas būtu par tvertnēm, un tad septiķis. Diezgan interesanta sistēma, varētu tā to laikam saukt. Tā ir tvertne ar vismaz 2 vai 3 savstarpēji savienotām kamerām un ar pēc tam sekojošu filtrācijas lauku. Un te tie svarīgākie vārdi būtu 2 vai 3, vismaz 2 vai 3. Jo cik mums ir nācies saskarties tad dažāda veida iekārtas nosauc pa septiķi, bet īsti tās neatbilst tām prasībām. Nu, mīnusiņš šai iekārtē, ka tie notekūdeņi tiek daļēji attīrīti un novadīti vidē, jo šeit nenotiek nekāds attīrīšanas process, te pēc pārplūdes un nosēšanās. Protams, kad ūdens notekūdeņi lēnām nosēžās, tieksim, smagāsās frakcijas nosēžās, tad atkal pārlīst nākamajā, tajā notiek jau attīrīšanās kaut kādā pakāpē, bet, protams, varbūt netik tīri, kā attīrīšanas iekārtās. Tā, kā es jau minēju, tad samazinās suspendēto vielu daudzums un uzlabojas tā kvalitāte. Protams, ir nepieciešama dokumentācija par septiķu un filtrācijas laukiem, kas ir diezgan grūti iespējams izpildāms, ja septiķis ir būvēts, nezinu, 20 un vēl vairāk gadus atpakaļ, kad vispār nav nekādas informācijas. Tāpat ir arī nepieciešama regulāra nosēduma izvešana. Tā nav tik bieži kā krājtvertnēm, bet tāpat tās tajās tvertnēs, kur tie nosēdumi veidojās, viņas ir jāiztukšo. Un zemes darbi gan septiķi, gan filtrācijas lauka ierīkošanai aizņem plašas teritorijas. Tātad, lai jūs pareizi atbilstoši prasībām izbūvētu septiķi, tās ir diezgan plašas teritorijas. Un kā jau es minēju iepriekš, tātad septiķis nav piemērots vietās, kur ir augsts gruntsūdens līmenis, jo tātad pēc septiķa ir jāveido filtrācijas lauks, un ja ir augsts gruntsūdens līmenis, līdz ar to tad novadītie ūdeņi neinfiltrēsies augstnē, kā to vajadzētu, un daudz ātrākā un varbūt netika attīrītā veidā, tad aizplūst tālāk. Kādas ir prasības septiķa īpašniekiem? Tātad nosēdumi no septiķa ir regulāri jāizved, ka tāpatās, kā krājtvērtnē nosēdums ir jānodod reģistrētam asinizatoram, iekārtē ir jābūt reģistrētai pašvaldībā un jānorāda, protams, kāds ir septiķa tvertņu tilpums un no kāda materiāla ir veidots filtrējošais elements. Un 2 gadus jāglabā dokuments par notekūdeņu izvešanu. Tātad
diezgan līdzīgas prasības kā kraitvirtnei, tā kā tas ir tas, kas būtu īpašniekiem jāizpilda tā kā obligātās prasības. Un tad pēdējā iekārtu grupa, tātad notekūdeņu attīrīšanas iekārtas ar jaudu 5 kubikmetri diennaktī. Tātad notekūdeņi tiek bioloģiski attīrīti speciālās plānotās iekārtās plānotā vadītā procesā iekārtu iekšienē. Un šeit gan sadzīmē gan plusiņu, gan mīnusiņu, tātad attīrīšanas procesu vada iekārtas vadības bloks. Tātad labā lieta ir tā, ka attīrīšana notiek. Varbūt netik laba, bet tāds mīnusiņš, protams, tam blokam ir jāstrādā un tam visam jāpievērš uzmanību un jāpieskata. Tu nevar atstāt uzlikt šo iekārtu un atstāt pašplūsmā, līdz ar to tas nebūs. Attīrīšanas iekārtās darbojās bioloģiski aktīvās dūņas, kas nodrošina to attīrīšanu. Ārā izplūst no iekārtām attīrīti notekūdeņi, kas tiek novadīti dabā. Tad, kā jau minēju par tiem mīnusiņiem, iekārtas ir atkarīgas no dūņu darbības. Ja dūņas, teiksim, ir par maz, tad notekūdeņi netiek attīrīti līdz galam. Ja par daudz, tad atkal ir pretējs process. Tā kā tas ir ļoti svarīgi ir uzraudzīt šīs iekārtas un pievērst tam visam uzmanību. Tātad, kā minēju, tad kaut kas, teiksim, notiek ar šīm aktīvām dūņām, tad uzreiz iekārtas pārstāja darboties un neveic šo attīrīšanas procesu, un tādā gadījumā aiziet vidē tiek novadīti tādi notekūdeņi, kādi viņi ienāk iekārtās, tātad pat taisno ļoti neatīrīt notekūdeņi. Nepieciešama ir regulāra tehniskā apkope. Darbība ietekmē arī nevienmērīgi notekūdeņu plūsma. Tas nozīmē, ka šādas iekārtas ir piemērotas vietās, kur patstāvīgi dzīvo un nav piemērotas tādām vasarnīcām vai kaut kādām sezonālām dzīvesvietām, jo tad tajā brīdī, kad tur neviens nedzīvo, tad atkal šie visi mehānismi beidz strādāt, un tad, kad jūs sākat dzīvot, atgriežoties, teiksim, pēc ziemas vai kā, tas viss process ir jāsāk no sākuma, un viss ir jāsakārto, un tas arī aizņem diezgan daudz laika un pūļu. Taču pareizi uzstādītas un pareizi eksploatētas iekārtas ar regulāru apkopi nodrošina ērtu šī sistēmas lietošanu. Iekārtu uzstādīšana salīdzinot ar iepriekšējām divām grupām ir salīdzinoši dārga. Aizņem arī plašas zemes darbus un platību īpašumā, jo tāpat tās tur vairākas tvertnes un viss. Un ir grūti eksploatēt vietās ar augstu gruntsūdens līmeni, jo viņas ir tā kā jānostiprina zemē. Un tas viss jāizdara, un te varbūt arī, kas vēl nebija pieminēts, protams, šīm iekārtām ir nepieciešama nepārtraukt elektrības padeve, tātad, lai visi darbotos, visi bloki, lai viss, kas tur jādarbojas, viss notiktos. Un arī šeit neizpaliek bez pienākumiem šo sistēmu īpašniekiem, tātad šādas iekārtas arī jāreģistrē pašvaldībā, jābūt iekārtas pasei, jābūt ir iekārtu eksploatācijas un lietošanas noteikumiem, ir jābūt līgumam par iekārtu tehnisko apkopi, ir nepieciešami dokumenti pēc tam regulāri par veiktajām tehniskajām apkopēm, un, protams, ir regulāri jāpārliecinās, ka iekārtas nav tehniski bojātas, ka dūņas darbojās un kad izplūstošie notekūdeņi kvalitāte atbilst prasībām. Tā kā šeit ir ko padarīt arī, ja šāda sistēma uzstādīt. Bet es jau iepriekš minēju, bet tātad visi šie nosacījumi pienākumi attiecās uz decentralizētām sistēmām, kas ir pilsētu un ciemu teritorijās. Es pie septiķiem pieminēju un arī šeit pie notekūdeņu un pie mazajām iekārtām, kad ir nepieciešams novadīšanas un infiltrācijas sistēmas. Tātad attīrītošos vai daļēji
vai nu vairāk vai mazāk attīrītas notekūdeņas novada dabā, izmantojot caurulvedu sistēmas, un tad novada atkal tā ūdenstilpē, var grāvī vai infiltrēt gruntī augsnē. Un tad es par tām infiltrācijas sistēmām, te mūsu kolēģis arī projekta ietvaros ir tādu diezgan precīzi un saprotam informāciju sagatavojas tieši par šīm filtrācijas sistēmām. Tātad filtrācijas lauka un citas notekūdeņu infiltrācijas sistēmas ir paredzētas notekūdeņu papildus attīrīšanai un vienmērīgai iesūcināšanai augsnes slānī. Tas ir arī iemesls, kādēļ septiķus un mazās attīrīšanas iekārtas nav vēlams uzstādīt vietās ar augstu gruntsūdens līmeni, jo tas gala rezultāts tāpat tik, nu, ir jāinfiltrē augsnē. Kā jau minēju, tātad šādas filtrācijas lauks un drenāžu sakas paredzēt septiķiem un arī mazajām iekārtām, kas ar jaudu 5 kubikmetru diennaktī. Un šādā veidā caur dažādiem slāņiem, protams, vēl papildus attīrās notekūdeņi. Īpaši svarīgs šis nosacījums ir septiķiem. Principā, ja jūs mājā ir, teiksim, divas vai trīs tvertnes, viņas pārlēs vienu uz otru, tad obligāti ir jābūt arī šim filtrācijas laukam. Ja nav šie filtrācijas lauka, tad principā tas neatbilst septiķu definīcijai un tie, kas beidz, teiksim, pārbaudas novedojas, tad tas ir nesakārtot septiķis, tā nav atbilstoša decentralizētā kanalizācijas sistēma un rada draudus. Kādas var, es te gan plaši nevarēšu izstāstīt, bet var būt dažādas infiltrācijas sistēmas, tātad ir infiltrācijas akas, ir pazemes filtrācijas lauki un ir infiltrācijas tuneļi. Viņi, protams, katrs atšķirās ar efektivitāti un piemērotāk vai, teiksim, lielāku tilpumu septiķiem vai mazāku tilpumu septiķiem. Bet tas princips ir viens, kad tie daļai attīrītie notekūdeņi nonāk tādā sistēmā, kas lēnām vai nu pa cauruļvadiem vai, teiksim, lielākā laukā tur ar dažādiem slāņiem filtrējās augsnē. Vēl ir svarīgi pieminēt par šiem infiltrācijas sistēmām, ka tās nav mūžīgas. Tātad, ja jūs uzstādat, ja tā sistēma tiek uzstādīta, vidē ik pa 5 gadiem viņa tā sistēma ir jātīra. Tas nozīmē, ka, teiksim, ja redz spēli, tad, teiksim, šie ir pazemes filtrācijas lauki, protams, ir jāņem virsējā kārta nost. Visi šie slāņi, kas ir, teiksim, oļi, frakcijas, jā, tad grunts, oļi, un ko tur vēl, ko lieto, viņi ir jātīri, viņi ir jāskalo, jo tāpatās par tiem gadiem sagulsnējās viss, un tas ir jātīri, jo, ja tas netīrīs, tad arī tas zaudē to efektivitāti, un tās lietas, tā kā visām trim sistēmām tas darbojās, un, protams, ir šādā gadījumā tam laukam, virs tā lauku nevar neko tādu pamatīgu ne būvēt, ne likt, arī īsti nevar stādīt, teiksim, tur kokus, krūmus nevar stādīt, jo tas ietekmē gan pašu to infiltrācijas sistēmu, gan arī pēc tam to apkopi. Tā kā tas ir arī iemesls, kāpēc ir vajadzīgi plaši zemes darbi, tātad aiz septiķiem un šīm iekārtām vēl ir jābūt brīvai teritorijai, kur šo visu pareizi sakārtot. Es domāju, ka nemazāk svarīgi ir informācija par izmaksām. Es jau pieminēju, kuru sistēmu varbūt ir lētāk izbūvēt, kuru sistēmu ir mazliet dārgāk izbūvēt, bet šeit nolēmām parādīt tās izmaksas katrai sistēmai, tās pozīcijas, nevis pat apjoms, bet pozīcijas. Tātad krājtvērtnē, protams, tas būs vismazāk, tātad krājtvērtnes iegāde, uzstādīšana, savienošana un regulāra izvešana. Un septiķiem, protams, arī iegāde, piegāde, uzstādīšana, teiksim, tāpat savienošana ar māju, remontu saistības un infiltrācijas lauku uzturēšana. Tā jau es minēju, ja ir jārok puspagalms augšām, jātīra viss šis lauks, tas nav, tas ir darbietilpīgi un, protams, arī finansiāli ietilpīgi. Attīrīšanas iekārtām ar jaudu līdz 5 kubikmetriem, kā jau minēju, tātad iegāde ir, viņas, teiksim, nav lētas un tāpat arī uzstādīšana nav lētas. Šīs ir divas dārgākās pozīcijas.
Tad, protams, ir elektrības rēķins, jo, kā minēju, viņam ir jābūt regulāram pieslēgumam pie elektrības, tehniskās apkopes un remonta izmaksas. Protams, mēs arī iekļāvām izmaksas par centralizēto kanalizācijas sistēmu, jo, ja ir iespēja pieslēgties centralizētai kanalizācijas sistēmai, domāju, ka tas ir pareizākais veids, protams, viņai pieslēgties, jo tad ir divas izmaksas pieslēguma izbūve. Nenoliksim, tas nav lēti, bet tas ir vienreizējs maksājums, un, protams, pēc tam ir rēķins par saņemto pakalpojumu, bet tad vairs nav neko jādomā, es nododu centralizētā sistēmā, un tad jau viss notiek, kā notiek, tikai jāsmaksā rēķins. Jo rēķini tāpat jāmaksā arī citām iekārtām par izvešanu un visu pārējo. Un mazliet, lai būtu uzskatāmāk, mēs izveidoju tādu nelielu piemēru, bet šis ir ļoti teorētisks aprēķins par to, par ņemot vairāk kāds vidējās vērtības, jāsaka, laikam vidējās vērtības, ja 20. Gadā ņemot vairāk, ka tas cenas nedaudz kāp, bet nu tāds. Tad mēs pieņēmam, ka pieslēguma izbūve pie centralizētās sistēmas izmaksā, teiksim, 2,5 tūkstoši vidēji. Tātad, bet ja jums ir mājās krājtvērtne ar 3 kubikmetru tilpumu, ūdens patēriņš ir 6 kubikmetri mēnesī, un tad te ir tās izmaksas, kad asinizātori izmaksas var būt dažādas, es gan tagad nezinu aktuālās cenas, bet nu 40, 70 vai 100 eiro. Tad, un izvešanas biežums jums noteikti ir, teiksim, reģistrējoties 2 reizes mēnesī. Un tad tās izmaksas parāda to, ka, nu, ja asinizators maksā lētāk, tad pieslēguma izbūve pie centralizētās sistēmas atmaksājās, teiksim, nedaudz vairāk kā 2,5 gadu laikā. Bet jo lielākas ir asinizatoru izmaksas, jo arī, protams, daudz ātrākā laikā jums atmaksājās šī pieslēguma izbūve centralizētās sistēmas. Un, ja iedzīvotāji vēlas būt godīgi un rūpēties par savu vidi, par to, kur dzīvo, lai neradītu draudus arī savai veselībai, protams, ir jāapsver šī iespēja, jo, protams, gan izmaksas tam ceļā šajos laikos, bet var redzēt, ka nedaudz vairākā gada laikā jūs arī samazināt gan to slogu, kas ir administratīvais slogs, gan arī, nu, ir ērtības tomēr arī samaksāt vienu rēķinu, nevis uztraukties, vai dūņas dzīvo vai nedzīvo. Nu jā, un tad, protams, mēs arī gribēju, es daudz runāju par decentralizētām, bet kādēļ vēlams pieslēgties centralizētai sistēmai, tā tad notekūdeņi vienot nonāks attīrīšanas iekārtās, kur tie tiks atbilstoši attīrīti, teritorijā samazinās atsevišķi piesārņojuma avoti, tātad šie mazie piesārņojuma avoti samazinās un rada tīrāku vidi. Iedzīvotājiem ir mazāks administratīvais sloks, jo, kā jau es minēju, pie katras iekārtu grupas tie pienākumi īpašniekam ir katrai decentralizētai sistēmai tie pienākumi ir un tie ir jādara. Un ilgtermiņā šāds pieslēgums pie centralizētās kanalizācijas sistēmas ir finansiāli izdevīgāks iedzīvotājiem. Un te tāda maza bildīte par to, kad šādi būtu jābūt, kad viss ir zils un viss atbilstoši attīram, bet šāda vēl, diemžēl, pagaidām ir mūsu tā realitāte, kad daļa nonāk pa taisno upē vai ezerā. Tā kā centīsimies katrs sakārtot to, kas ir savā mājā, un līdz ar to tas dos arī kaut kādu devumu visai apkārtējai videi. Man tas būtu viss. Paldies par uzmanību. Paldies, Ilona. Bija ļoti interesanti uzzināt tieši par to, kā tad ir vispārīgi šeit regulējuma attiecībā uz decentralizēto kanalizāciju un par to, kādi ir tie dažādie veidi, ko mēs kā iedzīvotāji varam izmantot savai decentralizētai kanalizācijai, ja mums nav iespējams pieslēgties pie centralizētās sistēmas. Nu, un to arī minēja, ka kopumā Valmieras novadā tā situācija salīdzinoši ir labā stāvoklī,
Un tomēr nekad nav tik labi, ka nevar būt vēl labāk, un arī mums ir daudz aktuāli jautājumi, pie kā mums ir svarīgi strādāt. Un kamēr pasākumā mums ir arī vēl Līga Zvirbule, vecākā vides eksperte no dabas resursu pārvaldības nodaļas, Valmieras novada pašvaldībā Līga, vai arī tu labprāt gribētu ko pastāstīt par to, kas šobrīd notiek mums Valmieras novada pašvaldībā, pie kā mēs strādājam, kas ir tās mūsu aktualitātes. Tā, labvakar visiem. Jau. Līga? Līga pazuda mums. Līga, diemžēl, nav. Un ja Līga mums nav, tad mēs atgriežamies pie Ilonas. Ilona, man pašai, kad es klausījos tavu prezentāciju, nu, es sapratu, ka viss tas, kas man kā cilvēkam parastajam, kurš dzīvo privātajā mājā, visi šie te regulējumi attiecas, ja es dzīvoju pilsētā vai ciemā. Jā. Un kā tas ir, ja es dzīvoju lauku viensētā? Vai tad uz manīm arī tas attiecas? Varētu, ne, pēc noteikumiem, protams, pašvaldības aizstošies noteikumos norādus, ko tas attiecās. Un kā jau minēju, tad pilsētas ciemi, ja jūs esat ārpus apdzīvotas vietas lauku teritoriju, tad šie noteikumi neattiecās, bet es ieteiktu piekopt labās prakses principus un varbūt tās pacensties arī. Tiksim, tad tur neattiek tos noteikumi par reģistrāciju un dokumentiem, bet labās prakses nolūkos, protams, censties sakārtot tās iekārtas tomēr arī. Arī tad, ja ir lielas platības. Jo. Bet tā regulējuma būtība, ja viņi ir veidota tieši pilsētām un ciemiem, kas ir tas iemesls? Nu, man, les... tas iemesls kas ir tas tāds, galvenais ka... motivators? Kāpēc man tas ir obligāti vajadzīgs? Nu, svarīgi jau, arī mēs jau ar Lindu abās prezentācijās par to piesāņojumu runājām, kad blīva apdzīvotā, tas nosacījums attiecās uz blīva apdzīvotām vietām. Tas ir svarīgi, teiksim, gan kaimiņš ar kaimiņu, nu, kur daudz koncentrējas kopā vienkopus. Tad, ja tur izklaidas, nezinu, uz 5-10 hektāriem, varbūt viena māja, tas ir nedaudz savādāk, bet tad, kad tas ir blīvi un kopā, un ja tur ik pa 500 metriem ir kaut kāda sava sistēma, un neviens nezin, kas notiek un kur novad, un otrs kaimiņš tur ņem dzeramo ūdeni, tad tas ir tas iemesls, kad... Tas tā būtība, ka blīva apdzīvotās vietās un, protams, daudz ilgu diskusiju gaitā tika tad nolēmts, ka paliek pilsētas un šobrīd ciemi. Un attiecībā uz ciemiem katra pašvaldība saistošies noteikumos, nu, tie ciemi mūsdienās arī ir dažādi. Nu, ir ciemi, kas ir, teiksim, ar 30-40 mājām un daudz cilvēkam ir ciemi, kuri divas mājas ir, bet viņš saucās ciems. Tad pašvaldībā ir dot iespēju, ka šādos ciemos, kur praktiski nav tik blīva apbūve, ka tad viņi neattiecina. Bet tad tas pašai pašvaldībai jāizlēm, viņi paši arī to norāda. Un tad tā. Tas ir tas iemesls. Jo vairāk cilvēki jau būtiskāk to visu sakārtot. Es domāju, tā būtu pareizi. Līga Zvirbule šķiet, ka vairs nav šajā pasākumā, līdz ar to es nevaru dot viņai vairs vārdu atgriezties. Bet tad kopumā secinot, tad liekot abas prezentācijas kopā, tas mans secinājums ir, ka decentralizētās kanalizācijas apsaimniekošana ir divi galvenie iemesli, kāpēc tas ir vajadzīgs. Viens ir tas, ka visdrīzākais tas man var atstāt ietekmi uz manu veselību, jo ļoti iespējams, ka man ir arī dzeramais ūdens, nav pieslēgts pie centralizētās ūdens apgādes, un ja es novadu vidē, tad tas piesārņojums, kas nāk no decentralizētās kanalizācijas, nonāks arī manā dzeramajā ūdenī, un tad atsaucoties uz Lindas prezentāciju, šis te neatīrītie notekūdeņi, lai arī ievadīti pazemē, viņi tomēr nonāk pie virzemes ūdeņiem. Vai
Tieši tā. Tieši tā. Jo, varbūt es arī tik daudz nepieminēju savā prezentācijā, bet kā tu Līga tikko tieši izteicies, pazemes ūdeņi jau nav atrauti, tas ir mūsu dabiskais cikls, ūdens aprites cikls dabā, tātad sākot ar lietu un ar gaisa masām tas pārvietojās un nonāk mums uz zemes, uz laukiem, pa tiešo upēs ezeros, iesūcās augsne un viss šis te gruntsūdeņi ir sastopami mums lielā dziļumā, dažādos slāņos. Un īstenībā šī te sasaistas starp virszemes un pazemes ūdeņiem arī ir viens aspekts, ko daudzi cilvēki gan Latvijā, gan arī Eiropā un visā pasaulē pēta un skatās, jo brīžiem ir tā, ka šīs te sasaistas dēļ mēs varam redzēt dažādas pirmkārt līmeņa atšķirības upēs, ezeros, tātad vienā brīdī šie te pazemes ūdeņi var bagātināt un papildināt, piemēram, ezerus ar to ūdeņu apjomu vai arī tās pašas upes. Bet tāpat laikā, piemēram, ja mēs padziļinam kādu objektu, vai tā būtu upe meliorācijas rezultātā, vai izrokam kādu dīķi, tad mēs jau redzam, ka šie te pazemes ūdeņi, arī seklie gruntsūdeņi, viņu līmenis var mainīties. Un, respektīvi, ja ir kādam cilvēkam bijusi izrakta aka līdz gruntsūdeņu līmenim, piemēram, bet kāds cits kaimiņš vai ne kaimiņš ir izdomājis padziļināt sev, piemēram, garām dekošo upi vai izrakt dīķi, tad kaimiņam ar aku var sanākt, ka tas ūdens paliek dziļāk un jārok dziļāk. Tā ka visas šīs lietas ir sasaistītas, un ne tikai ūdens daudzums, bet arī kvalitāte. Vai kādam no dalībniekiem ir vēl kādi jautājumi? Šķiet, ka nav. Jā. Kolēģi Dace no Baltijas vides foruma savukārt mums pasākuma čatiņā ir ielikusi saiti uz video, kur ir pastāstīts vairāk par šo te Life Goodwater projektu, un tur ir arī mazliet par to vēl par šo te tēmu, kāpēc laba ūdens kvalitāte ir svarīga un ko mēs varam darīt, lai šī te ūdens kvalitāte būtu laba. Par projektu ekspertiem. Ja mums ir vēl kādi jautājumi, mēs noteikti varam sazināties. Var sūtīt jautājumus man vai arī Anitai Apinei, un mēs tad to nodosim tālāk projekta Goodwater cilvēkiem. Un mēs sakām lielu paldies jums, ka jums bija iespējams šodien būt klāt šajā pasākumā, stāstīt par aktuālo, pastāstīt, kāda tad ir šī sasaista virszemes ūdens kvalitātei ar decentralizēto kanalizāciju, pastāstīt arī par to, kas ir aktuālais mums šeit Gaujas upes baseinā Valmieras novadā. Un mēs, bibliotēku un novadu pašvaldību, un es ticu arī, ka mēs visi šī pasākuma dalībnieki vēlam izdošanos arī turpmāk īstenojot projektu un, lai mums visiem kopā apzinīgi un atbildīgi darbojoties izdodas sasniegt labu ūdens, labu un ļoti labu ūdens kvalitāti, ne tikai Gaujas baseinā, bet arī visā Latvijā. Paldies jums liels!